Es tas ir, protams, ka vakar visiem sveiki un man liels prieks jūs tik tukumā skaitā redzēt un mājās, ka man grupā, nē, ir gan bijis tāds, varbūt apmēram skaits, arī grupā kādreiz vingrojot. Un es jau sen patiesībā domāju, ka to, ko varētu arī kaut kā šādā veidā vingrot. Un ir vienmēr visi tiek uz Rīgu, ir vienmēr visi tiek uz konkrētu laiku, konkrētu vietu. Tāpēc tas ir tāds veids, kas ir pieņemams. Un, protams, klātieni, un viņi tā mēs tā pingrām manā dārzā, kas ir kaut kas fantastiski un superīgi. Un mēs tur esam jau savigrojuši enerģiju, izrādās. Tad, ka mēs pirmdien vingrojām, un viens no vingrotājiem teica, es nezinu, kas tev šeit par enerģijām dārzā, ko mēs tās iešbūt. Man kā mēs sākam vingrot, tās paaucerās. Nu jā, nu enerģija ir kur savingrot un dabā un grupa un izpēc ir savs efekts, tāpēc, lai būtu lielāks efekts, tā kas pats sev pasakām, kāpēc mēs šodien esam kopā, kāpēc jūs esat pretī ekrānam, kāpēc jūs veltat laiku tam, lai būtu kopā ar mani. Ko jūs vēlaties panākt, kāds ir šis mērķis, lai enerģija sāk uztēties šī mērķa virzienā. Ja? Tātad es gribu vēl uztēties, es gribu to, ko jaunu iemācīties, es gribu justies vesels vai veselā. Ja? Droši nodefinēt šo mērķi, lai nav vienkārši kā plūdumā. Jā, tas arī ir labi, bet tad, kad mums ir šis mērķis, zināms, un skaidrs enerģija precīzāk dodās tā virzienā. Labi, es nojaušu, ka diezgan daudz ir tādi, kuri par cigumu neko nezin. Es neprasīšu jums rakstīt krustiņus, jo man izskatās, ka austiņu es mīlu un sveiki austiņu, un man ir aizdomst, ka arī intiņi ir tur blakus, un tad ja tas tā ir, tad abā mīļa sirsnīgi sveicienu, prieks jūs satikt. Tā kā es dažos vārdos vienkārši par to, kas tad galā tas par zvēru ir, tas cigums, jo viņam pat latviski tagad ir vārds cigums ar būtiņu s galā, jo startautiski lietu vārdu ciguni, čigomu. Vēl dažādi, jā, sauc, bet, nu, ir latviskots. Un tas, ko mēs darīsim šovakar, tas latviskots ir cigunot. Jā, tā kā vingro cigunu, jā, cigunu. Tiešām, tas ir dažos vārdos, jo par šo tēmu vienvarētu stāstīt pāris dienas, droši vien, kas tad galā ir cigunu. Jā. Pavisam īsi, ir šīta dzīvības enerģija, tas ir visām visur. Un tā kā darbs, darīšanas, tādāšana, pilnveidošana, aktivizēšana un tā tālāk. Ja? Tātad tas, ko mēs darām, vingrojot, mēs strādājam ar šo dzīvības enerģiju ķermenī savā sistēmā. Apzinoties, iespējams, ka jūs esat dzirdējuši par tādām lietām kāda terapija. Iespējams, esat redzējuši un dzirdējuši par tādām lietām kā meridiāni. Jā, tad varat iedomāties un iztāvoties, ka mūsu ķermenī ir šādas te nosacīti upes strautiņi, dažādi lielāki un mazāki, par kuriem plūst enerģija. Un tas ir tēlē, ja? jo kustība ir lēna šajos meridiānos. Meridiāni paši ir mikroskopiski pievākti par matu. Tā kā tie salīdzinājumi ir tādi, lai mēs atrastu caur pazīstamiem tēliem, saprastu to, kas ir mūsos. Ja? Tāpēc mēs varam izmantot šo te tēlu, bet
tā augšā, tā lejā, tad nav nekas tāds, kas ir apkārt, kas nebūtu arī mūsos. Ja? Tāpēc mēs pilnīgi droši mierī varam iztēloties un apzināties. Ja, teiksim, visa ūdens sistēma, kāda ir uz zemes, tāda ir arī šī, tāds ir arī mans enerģētiskais ķermenis. Ja? Un problēmas rodās ķermenī tad, ja kaut kur kaut kādā veidā šī plūsma ir nepareiza, nav harmoniska, ir noštupējusies, ir apstājusies, ir kāds bloks izveidojies. Ja? Tur mēs šobrīd nepieskaistamies, no kuriem tad rodās šie bloki. Tas ir tāds dziļāks ciguņa jautājums. Mēs runāsim par to, darīsim to, lai šie bloki likvidētos. Ja? Pēc tam, un tas, ko mēs darām ar dispensu, ir tas, lai šie bloki nebūtu. Ja? Lai mēs emocionāli neradītu šo te sabiezējumu sistēmā. Bet ciguns ir tas, kur mēs caur kustību, caur punktu masāžu, caur elpošanu, caur domāšanu, to visu sakārtojot, mēs harmonizētu šo enerģijas plūsmu ķermenī. Lai mēs panāktu to, ka šī plūsma ir vienmērīga, skaita, tīroša un šos blokus likvidējoša. Ja? Tātad kustība ir tāda, kura veicina enerģijas plūsmu meridiānā un līdz ar to arī aktivizācija notiek lielākā. Ko neredzu un nedzirdu, pazuda. Tas tam interesanti pazuda, man vai interesanti. Izskatām, es mēģināšu runāt skaļāk. Ingai. Es pieļauju, ka Ingūnai varbūt vajag iziet ārā un ieiet vēlreiz, ja viņi neko neredz un nedzird. Ja? Izdarīt to pašu, ko pirms viņi pieslēdzās. Varbūt uzrakstiet tāds, ja viņi neko neredz un nedzird, tad varbūt viņi dzirdēs tikai čatā redzēs. Ja? Uzrakstiet, lai Ingūna pār iziet ārā un vēlreiz ienāk iekšā zālē. Labi, ejam tālāk. Tātad, tas, ko mēs darīsim, mēs kārtosim šīs te, šo te enerģijas plūsmu savā enerģētiskajā sistēmā. Un galvenais darīsim to viegli, neuztraucoties, lai es kaut ko varu izdarīt pareizi. Tas ir nepareizi, lai viss man sanāk. Lai viss sanāk absolūti lieliski, par to neuztraukties. Tāpēc, ka enerģija ir pilnīta apziņa un viņa zina, ka mēs definē šo mērķi. Es esmu šeit, tāpēc, lai man būtu labi, lai es sakārtotu savu enerģētisko sistēmu. Un ja šāds ir mans mērķis, tad enerģija no tā, ko es daru, būs ir šajā virzienā. Ja? Tad sev pāri nodarīt es nevaru, jo viņa ir gudrākā. Bet tad, ja es kaut ko tā teorētiski salaižu grīstē un izdaru lapam, enerģija vienalga pareizā visienā. Tā kā darbojoties droši. Tad vēl pirms mēs sākām kustēties un vingrot, tad kas mums te ir? Jā, var arī, vienīgais ar austiņām būtu grūti kustēties, jo mēs būtu sāksim arī kustēties. Sēdēšanas, ne, var arī bet vislabāk, jā, jūs to visi darīsiet kustēties, tāpēc, ka, nu kā jau dispensu dzirdējāt, viņu piemērus, par to, ka cilvēks var uztrenēt muskulatūru, arī domās. Jā, tad jūs principā teoretiski varat arī sēdēt, skatīties un iedomāties, ka jūs darat ar mani kopā to, ko es daru. Jā, un tas arī strādās. Jā, tā kā varat arī tā pateikt. Es ieteiktu labāk darīt kopā. Ja ir grūti nostāvēt, varat tā kā es šobrīd sēdu darīt, ceļš sākumu darīt.
ja, nav obligāti jāstāv kājās. Tāpēc, kad cīgunot var gan stāvus, gan sēdus, gan guļus. Ja, tāpēc tā ir tā, tā ļoti unikāla metode, kā darboties. Tātad nāk viņa no Ķīnas puses, ja viņa ir izplatījusies pa visu pasauli, kas acīm redzot liecina tikai par to, ka šie principi ir ļoti universāli. Nav priekš Ķīnas vien. Viņi dar arī cilvēkiem rietumos un ļoti patīk šīs lēnās mierīgās kustības, šī filozofija, šī meditatīvā kustēšanās. Atvien redzot stresa pilniem rietumniekiem, kaut kas tāds bija vajadzīgs, tāpēc viņi strauji populāri ar rietumos un visā pasaulē. Nu, lūk, dažās vietās es lasu 4000 gadu sena vēsturi, ja cigunam citās ir 5000 gadu, nu, katrā ziņā daudz, pietiekoši daudz. Kur ir teikt, ka ja šajā laikā cilvēki, kas veidojuši šo sistēmu, ir zinājuši to, un šajā brīdī jau sāk pierādīt zinātnieki par to, ka eksistē biolauks, par to, ka eksistē auras, par to, ka eksistē šie enerģētiskie centri, par to, ka eksistē meridiāni. Tos, kas šobrīd vairs nav jautājums, kas ir jāapstrīd, ja, jo zinātnieki to jau spēj izmērīt un parādīt un pastāstīt, kur tas ir. Dīvainā kārtā sakrīt ar šiem senajiem zinējumiem. Tā kā šī sistēma ir tiešām drīzāk šovarstāk par tradicionālo medicīnu, ja kaut viņu pasaulē nevē par netradicionālo. Ko vēl tā ātrumā vajadzētu pateikt? Es domāju, ka darīsim. Darīsim, lai mums nepazūd dārgais laiks, jo man parasti noredzīts noteikti kotu stundu, ne? Kad es tā varu viņā sekmīgi iekļauties, tad man es varu vēl. Tā kā atcerieties, ja ir grūtu stāvēt, ir kurām iekļi var apsēsties, un ir sēdus, un mēs tad brīd viņam arī tur nasēs, ar šiem pamainīsim šīs pauzes. Varat paņemt ūdeni, es jau kaut kur tūmā, ja gribas padzēties, lai ir ūdens, lai nav jāatraujās. Mūzika ir pietiekoši gara, viņi skanēs jums visu laiku. Un, jā, nu laikam ātrumā viss, tā dodamies uz priekšu. Jā, kā jau es minēju, tiekam ir grūti, nostāvēt ir droši un palikt sēdus arī šajā momentā. Un sākam ar to, ka pamats kāda tad ir pēc šāda te pauzā veidā. Sākam no lejas skatāmies pēdas, es turu paralēli. Jā, ir kā stāvēt upis, stepēm vai trāmēs liedēm. Mana pauza ir arī šāda. Jā, varbūt arī platāka. Mana ir diezgan plata, bet drusciņi platāk par plecu plakumu nedaudz, jā, man ir diezgan plata, jūs varat stāvēt šādā, jā, no sāniem. Šis te iesēdīt, kur pēdars drusciņi ievilkt, sastīti nolaistā, bet muguras mums ir taisnas. Man visvienāk precīzi, tāpēc, kad es skatāju šis vairs datorā vai redzētu, jūs man ko nerakstāt, lai tur viss super ingūnu pēcpīsti tā. Labi, tad varam doties tālāk. Tad sākam. Pamat pāja kāds, kuram paralēli. Ceļi ir ielieti, skatās uz āru. Šeit. Līniju vilku, tad aizvietu tā uz ārpusi. Tā jūs minēja, astītas noglaus, kas vēdēši nedaudz astīmbrīvā. Plecas brīvi, muguras taisnes. Ja mēs domās novilktu taisni, kas savieno šeit galvas virsmu, tā ir startenes punktu, un vajadzētu sanākt taisnai astī, kas ir paralēli sienai, perpendikulāri brīdē.
iekšējas sajūtas. Iztaisnojiet viņu. Izregulējiet. Galvai vajadzētu būt tā, ka jā, man ir grāmata uz galvas, ka viņi nekrīt nost. Es nezinu, ka viņi nolieka, vēlāk lieka, jāzūt negādi viekšu. Pēcus varam sasprindzināt un sasprindzināt un atmēs, lai viņi tā kārtīgi atbrīvojās. Labi. Un tagad vienkārši es roju, ka man acis ir ļoti bieži aizvērtas. Jūs piezvēr vērsiet viņas ciet, jums gribēsies redzēt, kas notiek ekrānā. Bet tagad šajā mirklī poza paliks, tāpēc jūs arī varat pievērt acis un vairāk ieiet sevi iekšā, sajūtot sevi kā no iekšpuses. Sajūtot savu elpu. Sajūta pieaugu, sajūta mīzāku, sajūta to virtuvīti galvā, kas mums priņķo ar domām pilns. Apstādinam šo karuseli un ļaujam visam domām sabirt iekšā ādarā. Tā, lai galvas paliek pilnīgi tukšas un brīvas. Čemens vieglas. Brīvas. Un vēl dažas dienas pastakojumu līdzi, tam tā daļas ieplūst ķermenī. Dažas izāpas pastakojumu līdzi gaisam, kas izpildām ārā no ķermenī. Jā, ja man brīvot to domu karuseli, visas domas ir iekšā vēderā. Galvas ir pilnīgi tukšas un brīvas. Un ļauj man slābināt tev pieres daļu. Atslābinam pakausi. Atslābinam acis. Atslābinu sapodienu. Atslābinu prato daļu. Sajūtam, kā atslābinās pleci. Ir kā izpūstot un ietekot iekšā pēdās. Un pa ceļam, uz pēdām, atslābinu visus pārējais muskuļus, visu pārējo ķermeni. Ļaujamies sajūtam. Sajūtam šo atslābināšanos. Un ļaujam viņai aiziet dziļākos slāņos, citās dimensijās. Ne tikai muskuļi atslābinās, bet šis atslābinājums, šī relaksācija aiziet uz visām ķermeņa sistēmām, uz visiem orgāniem. Uz visiem audiem, uz visām šūnām, uz visiem atomiem. Mums vajag rasties sajūta, ka tas atklābinājums aiziet manā dziļākajā būtībā. Atklābinot visu mani. Es varu palīdzēt tā. Sajūtot sevi kā pūciņu. Vējā. Sajūtot sevi kā čirstīti, kas karājas daļņā. Viedu un brīvi bez mazākās piepūtas. Vai pasakam sevi šajā mirklī daļā pret to?
atveram šo atslābināšanu. Atveram šo sajūtu, kad aizgāju līdz pat manai būtībai. Un mēs to varam iztāvoties, ja mana enerģētiskā sistēma ir tā švamīte. Un saspringinājums dienas darbi, dienas doma, dienas uztraukumi, šo švamīti ir saspieduši. Šī mirklī es palaidu vaļā. Tas notiek švamīti pati savu dabisko stāvokli. Tieši tā notiek arī ar mūsu sistēmu. Mēs noņemam no šo saspringinājumu. Un mūsu sistēma pati spēja pašsakārtoties. Mums jāļauj tā ir to izdarīt. Mēs palīdzēsim vēl ar vingrinājumiem, ar kustībām un elpošanu. To izdarīt ātrāk un aktīvāk. Bet ļoti daudz mēs varam izdarīt tad, ja mēs noņemam šo spriedzi. Apzināti. Sajūtot, ka šis atslābinājums iet cauri mums spaiņam. Iztēlojoties, kā švamīte ieņem pati savu dabisko stāvokli. Un tad paturam šo atslābinājumu ceļu un uzmanību aiziet uz pēdām. Sajūtam savas pēdas. Apzinām, sajūtam. Un sākam audzēt sakars. Tas arī ir viens no pamata elementiem cigunā un tā dzīve. Kā mēs apzinām šīs sakas, sajūtot sevi kā kokus, mēs ļaujam sev iztēloties sakas. Jo atkal caur pazīstamām lietām mēs formējam kaut ko tādu, kas mums ir jauns. Tāpēc ir šīs sakas. Mēs neesam koki. Kā koki ar skaistām sakām. Un šīs sakas ļauj mums automātiski atbrīvot no enerģētiskās sistēmas visu lieko nevajadzību. Un tajā pašā laikā pa saknēm mēs izmanām zemes spēku. Un pat ja jūs esat otrā, trešā vai entā stāvā, sajūtat, kā saknes iet cauri visiem stāviem un ir augšā zemē, turpina zaroties, attīstīties, iebriest. Un mēs varam paiet drusciņu zemi pēdām, paskatīties, kādas tās manas saknes izskatās, kāda ir viņam krāsa, kāda viņam ir faktūra, cik viņas ir sazarotas, un pat galvenais sajūtam, ka viņas ir tā kā dzīves, viņas turpina griezt un zaroties un augt dziļāk un vēl tieši tālāk iekšā zemē. Un sajūtam, ka šī mirklī mēs pēdās tādu kā šī brīžu sataisnam. Atvelkam vaļā. Atvelkam pēdās, varbūt vēl kaut kur citur, varbūt šajā daļā, kur mums emocionālā daļa. Ķermenī, tad arī šajā daļā pavalkam vaļā šīdrīšus. Ar sajūtu, ka viss, kas man ir liekas un nevajadzīgs, tāt, kad ir plūs trompas akmeni zemē. Viegli un brīvi. Viegli un brīvi, viss plūs zemē. Sajūtam ļaujumies, viss nevajadzīgais, viss liekais. Viss, kas sagādā man problēmas, ja nav, vai tā ir sāpe, vai diagnoze, vai konflikts ar kaimiņu, vai neatrisināta problēma, vai vēl kaut kas ienāk. Tas viss ir mūsu ķermenī. Un to visu palaižam vaļā, un tas atmentrum zemē, attīrumu, sajūtam šo plūdumu. Zeme spēja pārstrādāt visu, un ja tā ir enerģija, barības vielas. Labi, un iekšējais sajūtam, ka šis process, es viņu iekustināju, es viņu ieliekināju, viņš turpinās.
Šī attīrīšanās turpināšana, sākums turpina palīdzēt man atbrīvoties no visām lietām nevajadzībā. Un šajā mirklī apzinot, šeit virs sākot no sirds centra, jā, uz augšu mums ir šīs pacilājošās emocijas, šīs skaistās labās lietas. To visu ceļam augšā reizē ar galotni, audzējumu debesīs galotni. Augam augšā iekšā debesīs. Sajūtam enerģētiskais ķermenis izstiepjas augšā līdz debesīm. Esmu kā koks, kad galotni šobrīd piecās augšā debesīs. Un visu to, kas man ir skaisti burvīs un brunšķīgs pozitīvs ceļ augšā. Un kopā ar zariem, kas aiziet augšā debesīs. Un tur, kas vaivojās, zied, plauks, bies, viltāšojās, trīstāšojās, smukāšojās, sajūtājās. Un cēlu visu augšā debesīs. Liekam klāt, paliekam ar visu to, ko tikko sataisnījām. Liekam klāt elpu, rokas un uzmanību. Ar ielpu, un mēs paņemam skaitu enerģijas porciju no debesīm. Un laižam sevišķi. Jostas daļā mainam uz izelpu. Turpinam. Līdz pat sākuma galiem. Un no zemes ceram augšā. Ar ielpu. Atkal jostas daļā mainam uz izelpu. Augšā. Kalot ķermenim. Varat izmantot šajā mirklī šo enerģiju kā iespēju izsaukt. Savu enerģētisko ķermeni, savu fizisko ķermeni, savu emocionālo darīto ķermeni, savu dzīvi. Enerģija dodās visos šajos virzienos, kuriem mēs pasakām un atļaujam viņu doties. Un droši atkal arī jau, it kā iesūcot iekšā šo enerģiju, ievelkam, sajūtam. Turpinam ar izelpu, izstumjot visu lieko un nevajadzīgo. Palīdzam ar izelpu enerģijai un atkal ar ielpu augšā. Tāpēc jau varat turpināt savā elpošanas ritmā. Ielpu ar izelpu mainīsies josti parā. Tādu laiku un paši vēlpam šādai pastāvošanai. Tāpēc došu varat. Savā elpošanas ritmā turpinot, sajūtot šo enerģiju, un tas varbūt arī kā vizuāls tēls ūdens elements, kā lietus, kā duša, kā migla, kā rasta, kas izvērko, un plūst cauri ķermenim. Tā varbūt gaismas plūsma, ar kuru jūs teikt strādājat un sajūtat. Tā varbūt skaista saulīša plūsma. Tā varbūt sienāļu čīdāšana. Skaista un harmoniska plūsma ar šādā skaņā. Tas harmonizē ķermeni attīrā. Atstādinājums ir palicis. Kalojam sevi. Un ik pa laikam pārbaudam, ka kaut kas ir mainījies ķermenī. Vai viņš ir kļuvis vieglāks, tīrāks, gaišāks, veselāks, harmoniskāks.
labi. Un nobeidzot šo procesu iekšēji sev pastatam, es iedarbināju, un viņš paliek un turpinās. Lai arī šobrīd daru kaut ko citu, pārslēdzu savu uzmanību uz kaut ko citu, bet mazu daļiņu uzmanību. Es atstāju sajūtā, ka es paliku. Saknes paliku. Es pats vēl kāri, bet es teju, ka saknes paliku galotne, paliku augšā iekšā debesīs. Šis process, kurā es iepastināju, es tad tā kā iegriezu ratu, un viņš aizinēt, iet un iet, un tā mazā daļā daļiņa manas uzmanības ir tik daudz vajadzīga, lai šo procesu uzturētu vēl un vēl. Tas viss turpinās. Un atkal, pastakot iekšē, ka tas viss notiek tik, cik man vajag. Ja man vairāk nevajag, viņš var apstāties šis process. Ja man vajag, viņš vajag turpinās. Jā, kā es minēju, enerģija galvi gudri. Un, ja mēs ēmniekšā apzinām šo savu spēku, kas mums rasīja, un viņu uzticam, arī to, ko mēs tam, viņš palīdzina. Tā kā drosu, drosu izmantojot to, ka mēs varat darīt vairāk, atstāt kaut ko darīt enerģijai, uzticēt to darīšanu spēkam sevi. Nav apagāt, viss ir absolūti jākam, ko vajag jābūt tikai tur, kur es esmu. Labi, ejam tālāk. Tagad iekustinam enerģiju šeit gurmadaļā. Ar ielku pa muguru pusi augšā, ar izelku pa priekšpus lejā. It kā mēs dītu, vēltu, kustinātu kaut ko enerģiju. Gan ķermeni iekšpusē, gan ārpusē. Un iztēlojamies šajā vietā naba un nabas projekcija uz muguru kaula. Iztēlojamies, un šī enerģija tīra šo kanālu. Likvidēt arī tādus blokus, bet tādus sastrēgumus. Analēšu, kuros tīrs. Pats atkal ieņem savu dabisko stāvokli, lai nodrošinātu to, ka sistēma spēja pašatjaunot. Šis ir tas, ko mēs palīdzam papīram, pavaram vaļā, noņemam spriedzi, un sistēma dara daudz kopā. Nejam augstāk uz sirdscentru, kas ir šeit, un atbilstoši uz muguras, jā, cauri, un mēs izvēltam paralēli brīdai, tā trubiņos. Un sajūtam, ka šīs plūsmas augstāk kā mala, tā kā šo caurulīgu, šo trubiņu, šo kanālu tīra, atver, sakārto, harmonizē. Tāpat arī jau pa augšā, pa muguru pusi, arī izvēlku pa priekšpusi lejā. Īstas kustības ir lēnas un mierīgas. Ejam vēl augstāk, un tad jau ir kāpu bedrīt, un atbilstoši pretī, un muguru kaula punktiņš, kurus savienojot veidojas nākošais kanāliņš, kuru šī plūsma tīra atver, sakārto un harmonizē. Tieši tāpat arī priekš ar ielpa, ko muguru pusi augšā, ar izelpa, ko priekšpusi lejā. Un ejam vēl augstāk, tagad enerģija kustās arī pa visu galvu, bet mēs sajūtam šo te kanāliņu faktus galvas pamatne un mums tā uzicina kontekšu. Jā, kā šis kanāliņš šeit tīrās. Atverās, sakārtojās un harmonizējās.
Un tagad mēs turpinām šajā pašā daļā, bet tagad uzmanība mums ir konkrētāk, jau pa mugurkaulu mēs visam augšā, pār galvai un pa priekšu, kur svītras daļa mēs visam lejā. Ja? Un tad tu atkal būtiskais teikums, kur ir mana uzmanība, kur ir enerģija. Tātad, ja es esmu šeit, degunā, ja es esmu pāri grūpām, ja es esmu kaklā, ja es esmu šeit krūšdaļā, vēdrā, tas nozīmē, ka es vadu ar savu uzmanību, enerģiju, es sajūtu šīs vietas ķermenī, un kādā veidā es palīdzu enerģijai aktivizēties šajā te mazajā universitātē. Pa mugurkaulu arī jau pa augšā, un pa priekšu, kur svidus dar ir izrāk lejā. Ar sajūtu tā, es pieslēdzos enerģijas plūsmai, kas uzstās ķermenī pa noslēgtu roku. Skaista, harmoniska, lēna mierīga upe, plūsta caurspīdīga būtne manā ķermenī. Un mēģinu dabūt sajūtu, kad visu loku es aptveru ar savu uzmanību. Ja man tariņš ir iemes šajā upē, es spēju sajūst, kur viņš ir ķermenī. Vismaz vienu loku izējam, lai būtu pārliecība, ka ir sajūtu visu šo loku ķermenī. Iekšēji atkal atpēma sajūta, kad es iekustināju šī plūsma turpinās. Šis virziens ir atjaunojušais reģenerācija notiek. Pretējais virziens, kur mēs ejam par ielku, kur priekšu tas ir par augšā. Un pa mugurkaulu ir dziedinošais virziens. Šie virzieni var pustēties paralēli. Tas mums apziņojot, ir grūti saprast, kā viena upē var priekšu būt viena strauna uz otru pusi, otru, bet starp citu upēs tieši tā arī ir. Ir strauna un ir atstrauna. Tā upē ir šajā upē. Šīs plūsmas uzstēties paralēli. Šī ir diedinošā plūsma. Un atpār šī mēs varam sev pateikt. Es atstāju enerģijai izlemt, un sadalīt pareizi, cik ilgi, cik daudz vajag šo diedinošo plūsmu, cik aktīvi vajag šo reģenerējošo plūsmu. Ja? Bet ar sajūtu, ka tas paliek, šis process iekustinās, viņš manā ķermenī turpinās. Un patiesībā ir tā, ka dažreiz pietiek šo plūsmu sakārtot, un ķermenis jau ir sakārtoties. Jo tas, kas tā enerģētiskā sistēmas pamata. Pamata ir kārtībā, kur ir māja izlašība. Ja pamati nebūs kārtībā, lai cik skaista māja ir augšpusē, diez vai viņa tur tā labi skaist funkcionē. Tāpēc ja, šo te lietiņu varam atcerēties. Un arī dažreiz ir bijis tā, ka es iekāpju sabiedriskā transportā. Un uztājas šāds te 2, 3, 4 lokus, un jau ir labāk. Un ja tu nākošu loku, tagad sajūtam, ka visu ķermeni aizmugurina ceļam enerģiju augšā, pa visu priekšpusi laižam lejā. Un tāpat ar ielku augšā lejā. Un mēģinam sajūt. Kaut kas maigs, mīgs un pūkains. Varbūt dzīdēns. Pūstās apkārt ķermenim pieskaroties ādai. Es uzpostu, tas nozīmē, ka es eju pie datora,
lai nepazūd ekrāns, bet jūs droši turpināt. Droši turpināt. Reiz, tad pamanat, ka es kaut pazūdu. Un mēģinām šim mirklī sajust, ka enerģija jūtama ne tikai ar ādas ārpusi, bet arī ar ādas iekšpusi. Un līdzīgi kā iepriekš, tev pasakā mums sajūtām, ka šī pūkma iepustināta un arī turpina darboties. Viss notiek. Viss, ko mēs likām, iekšā no paša stākuma, par ko papildinājam, tas viss paliek, ka laikam sajūtām. Cik daudz jau mēs tur visu esam iedarbinājuši, un tas viss notiek. Un vēl viena pūkma. Atkal sajūtām, sapņu galvas no turienes. Tīdi vienmēr ieeja, un tur viens ielpa. Un aizvēlēsim augšā. Kur mums ir galvot un debesīs? Sajūta. Un izelpa no debesīm. No galvotnes. Un atkal aiziet līdz sapņu galviem. Un atkal ielpa no tur viens. Un izelpa no debesīm. Un sajūtam, ka mēs darām to reizē ar zemi un debesīm. Es elpoju vienā ritmā ar zemi un debesīm. Savienojot zemi un debesis ar savu elpu, ar savu ķermeni. Un sajūtam šo gaismu, kuru debesis izelpo, un mans darbs ir atvērties, ļauties tai. Ar iekšēju sajūtu, ja nu šī gaisma ir tā, kas spēj iedarbināt manī, katrā manā šūnā mītošo dievišķās harmonijas kodu, tā stīrīt vienā šūnā. Man tikai jāatrod atslēgu. Un ja nu šī gaisma ir šī atslēga, ļaujamies, atvaramies. Sajūtam katru šūniņu ir kā stūklītis, kas piesūcās ar šo gaismu. Šī gaisma ir tā atslēga, kas iedarbina šos pašdziedināšanās mehānismus. Iedarbina manī šo prieku par dzīvību, šo pateicību par eksistenci. Un es jau saradzu un sajūtu, ka šī pašsakārtošanās, pašdziedināšanās sistēma labs. Un tas ietver visu ne tikai manu ķermeni. Tas ietver gan manas attiecības, gan manu labklājību, visu manu dzīvi. Labi. Iekšēji atkal savu pasakam un sajūtam. Visi šie procesi, kurus es iedarbināju, sākot no atslābināšanās. Turpinot ar saknēm, turpinot ar galvot un debesīs, šie te lopi dažādi, viss tas turpinās, viss pustās, viss darbojās tālāk pats. Es iepustināju un drusciņu, tik pa laikam ar savu uzmanību tā kā pabaroju šo procesu. Drusciņu man enerģija ir jāpieliek klāt. Labi. Tagad mēs taisīsim
tādu īstenās cirkulācijas metode. Neuzskatoties par to, ka sākumā var nesaprast, kura roka ko dara, jo, ja jūs sāksiet pārāk sastrinti domāt par to, kur tagad ir jākustās, jūs pazaudēsiet to, ko mēs tikko uzradījām. Tas būs labs piemērs tam, tā atkal sistēma. Ar uztraukumu, ar stresu, kā pareizi, kura roka, kura kāja, kā viņa atkal saspiež un aizlaiž prom visu šīs labās lietas. Tāpēc pats svarīgākais, nav nevienam šobrīd jāizdara absolūti perfekti. Es daru tik, cik es varu, ļaujoties, spēlējoties, kludinoties ar kaifu, ar sajūsmu, par sevi, par savu ķermeni, par to, cik viegli un skaisti un brīvi un šeitku. Ja, tāpēc nesatraucamies nevienā brīdī, jā, ja, tagad uz kuru pusi un kā ko vajag. Vienādi, vai jūs mēģināt tūkot mani kā spogu, tāpēc es neteikšu kreisā roka vai labā. Ja? Nav obligāti šeit, ja, lai saprast, kuru roku es sāku, ko darīt. Ja, tāpēc daram, ļaujamies, viss jums sanāks un izdosies lielisti. Labi. Un rokas iet augšā un ķermenis kustās lejā. Un mēs tā kā atveram kaut ko ir savas. Un ļaujam sev to paņemt un iepludināt sevi. Un viena roka tur bumbu virs pusē, otra no lejas un izspieža. Un atkal saspieža. Un otra roka tur šo bumbiņu un izspieža. Un saspieža. Un te ir rokas tādas iet uz sāņiem. Un rokas iet priekšā lejā. Un rokas iet uz sāniem lejā. Rokas iet aiz muguras lejā. Un rokas iet tieši priekšu. Un vēlreiz mēs to pašu. Atcerieties, arī šo var darīt cēdus. Ja jūs esat piekupuši stāvēt, var šo darīt cēdus. Un viena roka tur no augšas, izstiepjām. Otra roka tur no augšas, izstiepjām. Un rokas ir tieši uz sāniem. Un priekšā, jā. Sānos lejā. Aiz muguras lejā. Un tieši uz priekšu. Vēl vienu reizi, jā, sanāks vēl labāk.
Viena roka no augšas to. Izspiedam. Otra roka no augšas. Izspiedam. Un abas aiziet uz sāniem. Un priekšā lejā. Sānos lejā. Aizmugures lejā. Un tieši uz priekšu. Labi. Tāds, jo, vienkārši interesants. Nu, nosacīt no iezmadīšanās kompleksa, bet interesanti ļoti darbiņa, jā. Būtu arī jums tādam jau rokās kaut kas parādās, kaut kādas sajūtas. Jo man viena no vingrotājām, kas salīdzinoši jauna bija, saka, o, kā viņa taisa, tā rokas pirmas ir šo te kompleksu taisu. Jā, tā kā, varbūt mums arī sāk pamazām rasties jau sajūtas. Labi, mēs ir tālāk. Šādi te sajūtām. Parādīšu uz drusku tuvāk nadziņu, jā? Nāgu galiņas tā. Uz priekšu, uz atpakaļ. Pamastējam, padarbinam. Aktivizējam. Tad citus arī iesaka šādi tieši tos nagu galiņus aktivizēt, jo mēs gribam, lai mums mati būtu skaisti, biezi, veselīgi, dzīvi. Bet īkšķus nē, īkšķi atbildot par ķermeņa apmatojumu. Tā kā šie te četri pirksti. Vēl drusciņi, vēl. Un tagad sajūtam. Kas ir jūtams plaukstās, pirkstos? Es pieļauju, ka lielākā daļa no jums jūties gan daudz ko. Mēs pavisam īsi un mirklīti paaktivizējām meridianus. Pirkstos, seši gabalši, sākās vai beidzās, ja? Un jau tas ir jūtams, jau to var stājot. Labi, tas nozīmē, ka mēs visu laiku, tagad mēs strādājam, tagad mēs daram šādi. Tā parādīšu, ja? Iespiežam starp šiem diviem pirkstiem, katru pirkstiņu, un tā, pavalkam zāru, tā kā masēju, ja? Atpīrot, un mēs strādājam ar sevi gan ar tā fizisku ķermeni, gan mēģinam sajust un apzināt un atvest šo enerģiju, kas ir mūsos, kas ir mums visapkārt, kas ir mums cauri, kas ir mums visvārdos veidos, visu kur. Meklējam šo iespēju sevi. Nevis tikai ar fizisko daļu strādāt, bet ir dziļāk. Stājas, kur ir šī enerģija, kā es ar viņu varu sadarboties, kā es viņu varu aktivizēt. Plaukstu centrs pamastējiem punktiņi. Ja? Meklē šādi, ja saliecam un nolaižam plaukstiņu. Ja, tad starp trešo un ceturto pirkstu un plaukstas centrā. Bet punktu mums nevajag atrast, ja mēs par plaukstas centru tāpat kā trāpīsimies un asēsim. Šis punktiņš ir uz perikarda meridiāna un atbild par ritmu. Ja, tas nozīmē, ka mans ritms, ja es kaut kur dzirdu sevi, sākam, ka es nevaru ieiet ritmā, es nevaru
pēc atvaļinājuma ieiet ritmā. Ja? Tas vienu ietin, ka to, ka tu vairāk drusim vairāk ar šo punktu parunāties. Ja? Viņu pamestēt vairāk biežāk un aktīvāk. Lai, tad, kad mums mainās teiksim, tās vasaras laikas ziemas laika, ja tam ir grūti šo punktu nepamestēt, ja jūs kaut kur lidojat, mums mainās tās stundas tur, ka šur arī šo punktu nepamestēt. Ja? Viņš palīdz savākot man ķermeni ar ritmiem dabā, ja? Kā mainās gada laiki. Tā es pielāgojos tam, ka tagad ir vasara nāks, rudens būs savākās, ziemā būs savākās. Tā es ar to savākojos, tā es dabiskā mamā veidā ar to sapludinos ar šiem ritmiem. Ja? Ritmi ir manā katrā orgānā. Ir ritmi, ja? Man ir kaut kāds, kaut ko es dzirdu kaut kur, kaut kas manā fiziskajā ķermenī runā par ritmiem. Tur vajadzētu lielāku kārtību arī droši, jā? Droši mācējiem. Šos te punktiņus tā parādīšu tuvāk, jā? Šajā vietā. Varam meklēt tādi, ka ja mēs uztaisam, saspiežu otrādi te kalniņu. Augšpusē uzliekam pirkstu, palaižam vaļā un spiežam šeit pret rādītāju pirkstu kauliņu delnā. Ja? Bet varam arī šādi vienkārši šo te vietiņu. Rādītāju pirkstu īkšķi izmasē, mēs trāpīsim tajā vietā, kur vajag. Šis ir... Aspirīns nav tas mums populārākais. Precāpju līdzeklis dažādās vietās es dzirdēju, ka šo sauc par aspirīnu punktu. Principā viņš ir punkts, kas palīdz noņemt sāpes, atbrīvot no saspringinājumā, no spazmātiskām sāpēm. Ja? Un viņš iedod tādu labsajūtu, ķermenim izdevot punktu nesējot. Bez tam viņš var arī šādi viņu masēt, arī var šādi pasitot. Bez tam viņš ir saistīts arī ar dzēsnās zarnas mergāni, līdz ar to viņš logiski regulē zarnu darbību. Un viņš palīdz noņemt, ir tādus enerģētisku saspindzinājumu, fizisku saspindzinājumu no galvas, no augšu, ķermeņa augšu. Apšējās, tā svarīgākā vērts. Ja, tāpēc, ja kaut kas redze, rēgums, kāpums, tāvs, visu galvas, tāpēc, ir kas no šīm lietām varam doties pie šī punktu. Diezgan tāds labs punkts, vai ne? Ir vērts atcerēties. Labi. Pamastējam dāmu no citās. Tās. Mēs varam mastēt tagad cevišķi, mums drīz mums jādodās gulēt. Tas nozīmē, ka mastējot tēlu mācītājus mēs nomierinām sevi, mēs sagatavojam sevi miegam. Ja šeit ir vairākas vietiņas, kuras iestapu mastēt, tad ir bezmiegs. Ja? Tāds punktiņš te, kur ir dāmas locītāvā, ieliekam pirkstiņus, tad dzīsniņā varam sajust. Ja? To punktiņu var mastēt, ja mums nenāk mīgs. Ir bijusi aktīva diena un gulēšana nesanāk tik viegla un brīva, kā gribētos. Ja šo punktiņu varam atcerēties. Bet var vienkārši arī šādi te pamasēt visu vēlnes locīt. Tur ir ļoti daudz šie te aktīvi ar punkti. Tādā veidā mēs tā ātri un veiksmīgi iedarbojamies visiem viņiem. Lūk. Labi, šajā reizē punktus. Laiks atkal. Es nezinu, kur pazūdu. Mēs pavienosim aktīvāk, bet šos punktiņus jūs jau varat likt savā arsenālā. No rīta pamostoties varat pamastēt, kad atceraties varat pamastēt plaukstu centrs.
šis te punktiņš, ja, un šeit tāds locīgi. Ja, un šeit nediņš. Šādi te vēl pārpizēt un sāk trenēt savu enerģijas jūšanu. Katram šī jūšana ir diezgan unikāla. Nav tā, ka visi jūt vienu un to pašu. Ja, ja jūs šādi te pagarzēsiet pirkstiņus, un paturēsiet rokas un sāksiet sajust, kas notiek pirkstos, jūs savu uztveri, enerģijas uztveri visu laiku regulēsiet, trenēsiet, aktivizēsiet. Ne jau tas nenozīmē, ka enerģijas ātrāk un aktīvāk jūs vienkārši spēcīgāk viņu jūta, ja jūs uztrenējat. Ja? Tā kā šo te varu pamēģināt un tad laist tālāk. Jūs sajūtīsiet viņu pirkstos, jūs sajūtīsiet plaukstās, jūs dažat šos sajūtu. Ja, jo šis te arī pamats pašdziedināšanai, kas ir rekonekcijā. Ja, tur tā ir šī sajūšana. Daram visu ko, tur visādas lietas, galvenais, lai uztrenētu šo sajūšanu. Ja, tur ir vēl dažādi. Tā caur zināmām lietām mēs šo sajūtu uztrenējam, bet šī ir viena no, viegli un vienkārši. Ja? Sajūtām, kas ir pirkstos, un laižam šo sajūtu tālāk. Ja? Tad, kad aizlaidāt rokās, varat aizlaist kaklā, galvā, pēc tam visētu. Ja? Tas ir tāds lielāks darbs, ja? Plaukts mums un pirksti jūtīgāk līdz ar to, un arī līdz elkoņiem, līdz ceļiem, meridiānu tuvāk ārā, līdz ar to viņi tā jūtīgāk un vieglāk viņiem iedarboties. Labi, iztaisīsim šodien vēl. Nē, brūciņu pakustināsim, arī virtulīšu taisīsim. Lai arī ir vakars un mums visu dienu mēs esam uztaisījušies un locījušies un mums ir tā, nevajag atvērt locīt, tā es teicu, viss ir daudzdimensionāli jāuztver, jāmācās sēdēt visādos plauktiņos. Un tas nozīmē, ka mēs ne tikai iekustinām ķermeni, ko mēs varbūt to aktīvāk darām no rīta, atverot locītājus, lai viss vairāk svarā, lai ir aktīvāka plūsma. Mācamies, teiksim, ar šo kustību mēs mācamies savienoties ar vilni, ar enerģijas vilni. Šo neredzamo vilni, kas mums ir visur visādas apkārt. Mēģinot sajust šī vilni ritmu. Mēģināt sajust to, ka es nevis pati kustinu rokas šim mirklī, bet es ļauju vilni to darīt. Šai neredzamajai enerģijas plūsmai. Un tā nav nekādas piepūles, bet viss ir viegli, jo mani kustina vilnis, man tikai jāmāk ļauties. Un varbūt, ja kaut ko tādu darīsiet atkārtojumu skatoties, ja, tad pamēģinat, pēc tam varbūt jums kaut ir interesanti. Bet tas man bija liels atklājums. Es ik pa laikam mācos, ka ātri izdarīt. Lēnām. Pilnīgi citi mehānismi strādāja, mēs pilnīgi lēnām strādāja. Citi mehāniski mehāniskās lietas, ja, notiek tur, ja mēs ejam ātri vairāk, kas notiek ar inerciju, ja mēs kustamies lēnām, kas ir uz līdzsvarošanu, ja mēs visu laiku balansējas ar līdzsvaru, šis laiku meklē kontaktus kārtojot, ja. Tāpēc ir tā, ka mēs pat labas lietas darām tajā pašā ritmā, kādā mēs iedzenam sevi pa dienu, un tad mums ātri atpalindrot, un ķekstīts ir gatavs, viss super. Tas nav tik labi. Tas ir labi, labāk ir kustēties kaut kā nekā.
Bet tomēr ideālā variantā ir izmēģināt. Tā ir, tad, ja es tagad ar prātu kustinu rokas, es zinu, kā kustās manas rokas, kas man ir jāizdara, lai es dabūtu šādu te vilni. Kad es ļauju, es iedomājos, ka te nāk tas vilnis, un es ļauju viņam tās rokas kustināt. Nu, pašai tas nav jādara, viņš paceļ manu roku augšā. Un atkal nāk nākošais vilnis, un atkal man nekas nav jādara, man tikai jāļaujas. Un tad bija man milzu pārsteigums, ka es spēju, ka tā ir pilnīgi starpība, totāla starpība. Tad to, kad es pati kustināšu spēku ar apziņu savu ķermeni, un tad es ļaujos. Un šī ļaušanās dod arī tādu iekšēju kaitu un harmoniju. Un tad, kad mums kustoties rodās kaits, kas nozīmē, ka ir harmonija. Tas varbūt kā mēri instruments, vai es daru pareizi. Ja man ir šis kustības kaits, šis baudījums no tā, tā es kustos, kas nozīmē, ka kustība ir harmoniska. Pat, ja varbūt tur kaut kas neatkozi kanonija. Viņa ir harmoniska. Un viņa tāda var būt man daudz iedinošāka, nekā tā, kur es varbūt būtu pareizi. Bet jau ar pilnīgi citu uzstādījumu, bēgot no kaut kādas slimības, darot to es bailēju. Atceramies, mīlam savu ķermeni un tāpēc kustamies. Mēs tāpēc, ka baidamies, ka kaut kas slikts ar viņu notiks. Jā? Labi. Šādi. Liekam plaukstus zem ribām uz mierē. Un pakustinam ķermeni ar sajūtu, kad es kustinu apļoju mieres. Un mēģinu veido enerģijas virpulīšu smierēs. Mēģinu sajust, kā kustība veido enerģijas virpulīšu ķermenī. Un kustos arī uz otru pusi. Un sajūtu. Mierēs virpulīši, ķermenī virpulīši un arī apkārt ķermenim virpulīši. Kustību veido noteiktas enerģijas plūsmas. Ja mēs kustētos ūdenī, mēs taču nešaubīgi redzētu, ko mēs ar kustību veidojam. Viņš tāpat ļaujam sajust arī kustības radīto enerģijas plūsmu visās dimensijās. Un mazākas telpas uz lielāku telpu. Bez tam atcerties ar enerģiju varš sarunāties. Kā es teicu, viņiem piemīt apziņu. Un mēģinam uztvert šo. Ja mēs to darām no rīta, mēs varbūt vairāk darām šo ar nodomu atvērt locītās, izkustināt ķermeni, lai viņš ir vingrs. Tagad mums tas nav svarīgākais. Tagad mēs varam vairāk veltīt domu un sajūtu tam, ka mēs jūtam šo vietipuli, ko rada kustībā. Kustība iekustina noteiktā virzienā enerģiju ķermenī un tam apkārt. Un ķermenī daudzās dimensijās, gan visā ķermenī, gan kādā noteiktā sistēmā, gan kādā noteiktā orgānā, gan audos, gan šūnā, gan atalmos un tā tālāk. Visās dimensijās notiek ietekme. Un ko mēs varam darīt? Mēs varam iztēloties, ka šīm gadījumā mans ķermenis ir krūze. Enerģija ir ūdens tajā, un kustība ir karote, ja? Un es tagad ar šo karoti maisu ūdeni. Un te iedomājamies, ka tā problēma ir tas bloks, par ko es sāku no minēju. Problēmas ir tad, ja enerģija nekustās kaut kur, tāpēc, ka viņa ir sablīvējusies un palikusi nekustīga. Tad
Šo te bloku mēs varam iztēloties kā cukurgraudu, es tālu vienalga. Un, zina, atri vēl vēlu, ja mēs maisīsim un kustināsim, šis cukurs izšķīdīs. Tieši tāpat notiek arī enerģētiskajā sistēmā, un nevajag neko ārprātā sarežģītu. Tāpēc, ka tas sarežģītību prasa mūsu ego, un mums vajag zināt, to, un tad es būšu meistars. Patiesībā liels meistars ir tas, kurš sajūt. Kurš sajūt to, kā kustība veido šo repulītu, kurš spēj to izjust, kā viņš ir, kā tas notiek visās dimensijās. Ja viņš spēj sadalīt savu apziņu uz visām dimensijām, viņš spēj sajūt to un sarunāties ar enerģiju, bet tad ir mirklī, kad es veidoju šādu gauži vienkāršu kustību, es izjūtu šo enerģijas virpuli, un es ļauju šim virpulim izšķīdināt ir kādu bloku, ir kādu disharmoniju manā ķermenī. Es varu stundu pavadīt šādi, darbojoties, es varbūt būs efektīvāk, nekā, ja jūs mācīsieties darbu sarežģītas kustības, kas arī, protams, ir labas un paušas. Ja, bet mēs bieži vien venamies pēc vairāk un sarežģītāk ar domu, ka tas būs perfektāk, ja? Vienalga. Es tāpat darīju. Es tāpat mācījos un likās vēl. Un tad atgriezos atpakaļ pie šiem svarīgiem teikumiem. Viss ir enerģija, un kur ir mana uzmanība, kur ir enerģija. Ja, tad šis ir svarīgākais. Kur ir mana uzmanība? Vai man uzmanība ir dienas darbos, un es vienkārši daru automātiski, vai man uzmanība ir iekšā ķermenī, sajūtoši, vēlējoties ar viņu, ļaujoties viņiem, uzticoties. Jā, un tā kā, labi, izapļojam šādi par gurnus. Tieši tāpat ar sajūtu, ka es veidoju virpuli, jā, man ir tāda problemātika skrieta gurnu daļā. Jā, es to virpuli vairāk uzmanu strādāju, tad šajā vietā. Bet ideālā variantā, ja jūs ļaujat savu sajūstu visas dimensijas, gan gūrni, gan ķermenis, gan apkārt ķermenim, tātad no šī vietā ir tā telpa, kurā kustību veido enerģijas virpuli. Jā, un tieši tāpat mēs šodien to vairāk nedarīsim, mēs tieši tāpat varam ar ceļocītām, tā izapļojot uz vienu pusi, uz otru pusi, atklāt, tie būs virpulīši, jā. Tieši tāpat mēs varam darīt ar potīti, jā, tieši tāpat mēs varam darīt ar pleciem, jā. Un vienalga, kāda ir šī kustība, jā, svarīgākais ir sajušana, svarīgākais ir kustības sajušana, sevi sajušana, kas notiek manā ķermenī, kad es kustos. Lēnā. Ja jūs darat šos virpulīšus, nu, iesaka, sākt ar jostas daļu, iet uz leju, kājām, augšā, un tad ir pleci, un tad ir galva, jā, tik cik ir ērti, un kustība var būt gandrīz nemanāma, un es var praktiski arī nebūt. Jo svarīgāk ir daudz atcerties, 99.99% mūsos, un mēs esam enerģija, tad ja es ar savu domu nemanāmi kustinu enerģiju, es izdaru daudz vairāk, nekā tad, ja es fiziski kaut ko kustinu, apzinoties tikai sevi kā fizisku ķermeni. Ja, tad tas ir daudz, un tas man nav vienkārši noturēt savu uzmanību, šo kustību, šo vietu, šo sajūšanu un ļaušanu. Ja. Tātad, tas ir tas, ko jūs droši var darīt kurā laikā, vai no rīta, vai vakarā, vai nāvi no rīta, jūs to darīsiet aktīvāk, un tas atverot, ja? Lai tad priekšā šo sajūtu, ja? Sajūtu, kad es apzinos, kas notiek,
visās dimensijās, kad es kustinu ķermenis. Labi. Skatos pulkstiniem, domāju, ko mēs vēl atlikušajā 5 minūtēm varam pastēt izdarīt, jo varētu darīt vēl 5 stundas no vietas un neatkārtoties. Un varbūt vēl vairāk. Labi. Iztaisīsim tādu vienkāršu lietu, kā enerģijas centra uzlādēšana. Ja? Un to arī, un tad citu, ja jūs to darat, ja? Tas nav nemaz neiespējami. Liekas, tad viņš orģinālā vispār šis nāk no sēdus pozas. Šeit zem nabas vēdera leģitaļā man ir apakšējais enerģijas centrs. Es viņu var iztēloties kā bumbiņu, kā diķrolu, kā aprostīnu, vienalga. Ja? Un sāk viņu ritināt. Iedomājoties, ripinu šo aprostīnu pa šķīvju malu un šķīvju stāvu galda. Ja, tas nozīmē, ka tiekam ir stēdošs darbs ļoti efektīvi iegūmu izkustināšanai. Un ne tikai, ja jūs vēl tenī mirklī arī apzinat, ka jūs kustinat nevis vienkārši gurnus, bet jūs kustinat šo centriņu, jūs viņu uzlādēt, kur ir mana uzmanība, tur ir enerģija. Es jūtu centriņu, mana uzmanība centriņā, es viņu uzlādēju. Tās šis centrs nu, ir kā akumulators. Principā vienīgā vieta, kur enerģija ķermenī vajadzētu uzkrāties, citās viņai vajag brīvi kustēties. Ja, tad šeit fiziski mēs kustamies, ja, tad iegūmes tiek izkustināts fiziski, apasimojās labāk, līdz ar to arī enerģija iepildums ir aktīvāk šeit un pusā uzlādēja centrumu. Ja, tas, ko mēs vēl liekam klāt, centriņu aptuvojot. Mēs varam iztēloties, mēs esam tādā skaistā harmoniskā vietā kaut kur dabā. Tieši tavā harmoniskā vietā. Jo tieši tāda enerģija tev ir vajadzīga. Tāpat mums, par kur vietu tu šobrīd iedomājies. Tur arī liekas tevi. Ja? Šobrīd, teiksim, vakarā pret gulētiešanas arī var uzlādēt enerģiju. Tas nenozīmē, ka mums slikts miegs. Absolūti ne. Mums varas vārds enerģija saistās varbūt drusku vēl kaut ko citu, ka man es tagad piedu visu sviešu, iešu un darīšu. Tas negluži ir tas pārāk šķērts. Tāpēc arī vakarā var droši izlādēt šo centiņu labam miegam, labai nākamai dienai, labai nedēļai, labam gadam, labai dzīvei. Tā kā, ko es lieku, tas tur arī ir. Ko es ar savu apziņu pasaku, kā mēs to savāks, tas arī notiek. Paldies, esamies, tas augšā notiek, ko augšas pasaka, to tam enerģijas eko un klausu ķermenis. Paldies, jā, labi. Un tad mēs izkustinājām, jā, šķīvi stāvu daudu. Tad mēs šķīvi noliekam pie sienas, un tad apusti ir šāds, te. Vertikāls. Sēdus varbūt drusku grūtāk, bet ne neiespējami. Bet visībā tieši ieguvņa daļa, tieši krūstu daļa izskatās efektīvāk, nekā tad, ja mēs to darām stāvus. Stāvus mēs jau pieliekam kājas klāt, un tad varbūt tik efektīvi un aktīvi neizskatās ieguvums. Lūk, tad kā tālāk, lai kustība nav pašmērķis, lai mēs izdarīt vairāk ar to, ko mēs darām. Mēs uzkinām centriņu kādā pastatējas, ka es tā ir tā harmonija, prieks, mīlestība, viss, kas es šajā vietā šī mirklī plūst iekšā centriņā. Sajūta, ka centriņš pustoties kļūst par magnētu, par atvaru, par virpulsu. Un vēl iekšā. Esat savā spēku vietā darbā. Varat šīs vietas mainīt. Sajūtat tā enerģija, cik tālu jūs jūtat viņu šajā vietā. Cik no turienes arī viņu nāksies. Varat doši atkal, cik kustība ir tāda, kas
prasās aiziet dzīvi zemē, droši, dzīvi, dzīvi visiem slāņiem cauri. Visus pazemes avotus jūtam, minerāļu pastāvu jūtam. Visu šo enerģiju, tur ir daudzveidīga enerģija zemē, visu to paņemam iekšā centiņā. Un kustība ir arī augšā. Mēs varam aiziet arī līdz zvaigznē, mums nav tikai te, rustiņas ir apkārt. Tik tālu spēju savu apziņu aiziet, tik tālu to arī no tās lietas, arī nebija paņemt. No arī dotu. Ja vēl nebija. Droši ļauj sev saistā centriņš kļūst par pamatīgu magnētu. Tieši pustoties kļūst par magnētu. Un ievelk šo enerģiju no tās vietas, kur viņš pustās. Sajūtam šo vietu. Un pēdējā trajektorija arī kā ritenim. Sēdus, ka kā izaicinošā, bet ne neiespējams. Un atkal, centriņš kustās tie bojām, vai tajā pašā vai kādā citā skaistā vietā. Ir okeāna, ir jūras, savācot šo enerģiju, viņi ir bezgalīgi daudz, visiem vietīt. Ar apziņu, ar spēku, ar pārliecību manam ķermenim, manai dzīvei šī enerģija nepieciešama. Un pretējā virzienā. Droši sajūtam. Centriņš kustoties ļoti par magnētu, kas ielauk skaistu enerģijas arī. Sajūta, ka centriņš ir mājās ar mums uzlādēts, aktīvs, skaists un spēcīgs. Nebaidoties to darīt vakarā, tas nenozīmē, ka nenāks sniegs, ka būs daudz enerģijas, sniegs būs jums ļoti labs šokā. Tā parasti pēc nodarbībā. Un visi ir sniedz ziņojumus, ka tādī dienā, kad ir nodarbības, es būtu vienkārši fantastiski, nebeidz vien brīnīties par to, cik harmonisks vietas labs sniegs ir katru reizi pēc nodarbībā. Tā droši. Tomēr, nu, principā jau drusciņi ir tā kā vārās, un tāpēc mēs ļoti, ļoti aktīvi to nedarām šobrīd tā mierīgā. Priekšēji sajūta, kad es tagad jau pieslēdzu, ka cik mēs tojam, es nobeidu, un es pieslēdzu enerģiju, lai tā vairāk plūst uz leju. Lai nav galvā daudz, lai ir vairāk aiziet uz pēdām, lai vairāk aiziet uz kājām. Un ar šim viņi nepiedomāties, ka man rokas spēja ietiekties iekšā manā enerģētiskajā sistēmā un sarabūrēt tā vai paskontinēt. Ja man bija aktīva diena, kur es aktīvi domāju, aktīvi risināju kaut kāds lietas, tad es vakarā sajūtās, ka enerģiju aizbīgu lejā uz pēdām. Es varu drusciņpamstēt galvu, drusciņpamstēt lecus rokas šeit virzienā uz leju, jā, rīti, ja jūs to darat, tad ir ceļš tiekamnieks nāk un viņa pamosties, jā, tad atkal visu tā pakustiešu masāžu, visu tā enerģijas celšana notiek augšā, jā, šeit no rīta, kuri meridiāni zem acu zīlītēm vai kauliņiem pasakot, jā, lai varētu sazinēties, lai varētu pamosties, jā, to darām. Tagad pabeidot, izskaisīsim vēl tādu vienkārši lietu sirds zīmes un sirds apakšējais enerģijas centrs, ķermeņa centrs, sirds centrs un prāta centrs. Un katram pretī mēs zīmējam skaistu sirdi. Sajūtot šo centru, cik viņš ir skaists un brīnumēts manā ķermeņā.
un pasekams dārgatnēs. Un šī mirkli viņš kļūst vēl skaistāks, un vēl burvīgāks, un vēl brīnišķīgāks. Un ejam augšā, savienojot šo centru ar sirds centru un varam vaļā. Savas sirdis droši ļaujam saulītēm spīdēt. Tā ir dziedinoša enerģija katrai šūnai, ka saulīt iespīd visās šūnās, tās dziedinot. Un plūdinām ļaujam plūdināt saulītēju apkārt pasaulē. Un ejam augstāk, savienojot sirds centru ar prātu centru. Un varam sirdis vaļā šajā garā. Kļūstam par apzināmību. Un tad uzzīmējam vēl trīs lielākas sirdis. Un sajūtam visi centri savā starpā savienoti. Viņi visi ir izvietoti šajā asī sajūtu. Nav nobīdījušies, nav savērkušies, nav saliekušies, perpendikulārši jāsts ir zemē. Sajūtam visus centrus skaisti izlīdzināt šajā asītā, skaisti spēles, skaisti tādatnēji, būdīgi un brīnumaini un brīnišķīgi. Jā, jā, gan tik gribas jums vēl un vēl un vēl visu ko iedot un vēl šitādu punktiņu. Ā, to gan mēs izdarīsim, tas ir pietiekoši ātri un pietiekoši efektīvi tā pašā laikā. Pieci elementi teorija cigunā arī viena no bāzes lietām, tāpēc tā ir jēna teorija. Tā pieci elementi teorija nozīmē to, kā tiek aprakstīta enerģijas transformācija. Iedot to, katram elementam atbilst noteikts orgānu pāris, noteikta spēne, noteikta smaža, noteikta krāsa, un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Un šī mirklī mēs tā stiprinām, aktivizējam, sakārtojam katru no šiem elementiem. Ja? Un pirmais ir, es uzlieku plauktu, tas aplīts uz ceļgala aplīša, un ceturtā pirksta galvas. Ja? Tā vieta, nu, ir skuņģi meridiāna, un no šīs vietiņas gars tālu ārpus uz leju un atpakaļ uz augšu, ja? Tā pakopējam. Sajūtot, ka mēs stiprinām zemi sevi. Zemes elements stiprušas manī nozīmē laba, lieliska gremošana, un es spēju sagrabot gan fizisko barību, gan risku informāciju, mācības, dzīvi, patur tikai vajadzīgo un visu pārīvu izstrauj ārā, izvadu ārā, bez problēmām. Labi. Un nākošais mums ir šeit, kur vecā, ja, te bedrīte, kur arī sākās plaušu meridiāns, un šādā. Stiprinām plaušas tevī. Oh, plaušas, jā, plaušas arī, protams, mentāla elements ir stiprinām. Tā ir mana aizsardzības sistēma. Nākošais ir uguns un ūdens. Un abi reizi arī viņiem abiem jābūt harmonijā. Un uguns ir mana enerģija, mana spēja redzēt mērķiem sekot. Mana iedvesma, mana kaisla, mana spēks. Ūdens savukārt ir mana spēja, un elastīgai lokanai
atrast ideju, kurā situācijā. Un pēdējais ir koks, koka elements, ja šeit tur mani locītās, akmeni meridiāns nāk šeit apšā. Un tad no šīs vietiņas uz leju un atpakaļ, ja, izgūvojam. Sajūtot to, ka mēs stiprinām koka elementu sevi savā sistēmā, savā dzīvē. Tas nozīmē manu spēju augstam attīstīties enerģīgi un augstam attīstīties vienmērīgi ar saknēm iekšā zemē, ar avotni iekšā virsmas. Vienkārši lieta, bet ļoti harmoniska, kas tā kā arī ar visiem strādā, ja? Jo nav tā, ka ir cieši cikumā, tas ir, ka šie tā enerģijas cikli viens otram modula tā kā stafeti, ja? Ja es aizmirstu attīstīties, kas ir koka elements, tad es tā kā pavasaris, ja? Un koks nodod enerģiju tālāk vasara, kas ir uguns, ja? Un ja es pasaku, nē, viss jau pietiek, nav vairs man tie gadi, lai kaut ko tur mācītos, attīstītos. Es vājinu koka elementu un es neiedodu spēku ugunī, kas ir mana stieds, kas ir mana iedvesma, mana kaislas. Es pazaudēju kaipu dzīvot, es pazaudēju mērķi, dēļ kā es šeit esmu, ja? Un tā tālāk, un tā tālāk. Tāpēc nav tā, ka ja tu sāp sirds, dažreiz ir jāiet pat pāris soļus atpakaļ, skatoties, no kurienes te jāsāk stiprināt, ja tās lietas. Tāpēc visus šos piecus elementus izpapējot, mēs tā kā visus kopā stiprināt, visus elementus, ja. Labi, nu tad tagad pat tiešām steigi dara. Labi. Un pa centru uz augšu un pa stāni lejā ar pašu svarīgāko teikumu, cik ļoti sevi mīlu. Un sākam tikmēr, ka mēs sajūtām. Tomēr ķermenis sajūtām. Ir jābūt sajūtām. Es ķermēju matus. Mani skaitie dūrīgie, brīnišķīgie pasakainie mati, kurus es arī ļoti mīlu. Virzienā no pieres uz pakausti. Un paklapējam galvu. Ne tik aktīvi un stipri tā no rīta, tā maigā. Mana burvīgā brīnišķīgā pastatējā galva. Es viņu arī ļoti mīlu. Arī virzienā no pieres uz pakausti. Un burvīgās un brīnišķīgās acis, plauktu centri pretīm acīm. Arī ausis man ir lieliskas, amatējama ausis. Deguns, ja, šeit deguna pamatne un trešāds šādi mastējums. Ko te varam, ja drusku jūto, kas tur tā aizdomīgs degunā veidojās, tad tā citīgā pamastējot pazudīs viss tas, kas tur aizdomīgi veidojās degunā. Nebūs tās šņaukāšanās. Degunu malu mēs pamastējam. Daļiņu un šādi te dobus mēli muti ļoti mīlu pamastējot šeit. Apusam sēģam un atbrīvojam vēl vairāk atslābinam. Labi. Pakopējam roku. Mana burvīgā, taisā, līkšķīgā, pastatājā roka.
Otra rota man arī ir skaista, burvīga un brīnišķīga. Rokai sakam, sajūtam, cik ļoti mēs mīlam katrs pats savu roku. Lielisku, ideālu, burvīgu un brīnišķīgu. Un mēs vingrojām. Šobrīd enerģija ļoti spēcīga to augstās pirkstos un sajūtam, ka tad, kad mēs klapējam sevi, tā enerģija iet iekšā kaulos. Šādi te klapēšana sauc pa kaulus kaulošu. Manas burvīgais un brīnišķīgais sāns sajūtam, tā enerģija iet no klaustām iekšā līdz par kauliem visiem. Mani burvīgais un brīnišķīgais otrs sāns. Mieres, mugura, dibens, man arī ir skaisti burvīgi un brīnišķīgi. Manas burvīgās krūtis un brīnišķīgais vēders. Un šajā mietī sajūtam enerģiju no klaustā aiziet visos orgānos. Un viņi saņem šo mīlestību, šo enerģiju un sāks smaidīt. Un es taradzu viņus visus veselus, laimīgus, priecīgus un smaidīgus. Un savas durvīgās brīnišķīgās kājas, kas arī ļoti mīlu. Nu, augšus uz leju, priekšpusi uz leju, uz sāniem uz leju. Pa moguru pusi uz leju, pa iekšēju sāniem uz leju, un paliekam lejā, un tagad lēnām ritminamies augšā. Un ļaujam sev uzziedētam uz klāt. Atvērties visskaistākajam ziedam uz pasaules. Sajūtot šo ziedēšanas vietu un gaitu. Un pēc vingrošanas un saka, ka mēs visu laiku uzstējamies, mēs visu laiku domājām par harmoniju, par mīlestību, par enerģiju. Mēs izveidojam savu apkārt enerģiju, kur ir daudzstāmā harmoniska enerģija. Un lai nav viņu vienkārši jāpazaudē, mēs tagad gan kā aizvaram kopā. Tad mēs aizvaram to punktu un starpenē, kas tā kā vada šo enerģiju ārā uz zemi, jā, tagad mēs aiztaisam vairāk savu cietu enerģiju, vairāk, ka ir ķermeni mazāk komunicē ar vidi, tad šo sarīngroto enerģiju, šo sarīngroto harmoniju, tev apkārt. Tiekam iekšā šajā centrā, gan labas. Sievietes liek labo roku tuvāk ķermenim, vīriešiem otrāki. Un iegriežam. Ar sajūtu mēs to enerģiju salikām, un tad mēs viņu sablīdējam un griežam. Līdz ar to tur vairāk sajūt iekšā ķermenim. Labi. Un beigās palīdzinam enerģiju. Cik jau ir diezgan vēlas vakars, ka šī mirklī no galvas uz pēdā. Ja gadījumā jums vēl ir kaut kas svarīgs jāstrādā, tad uz galvas man ir vajag. Tā ar sajūtu, ka tad, ko es uzticos, tam, ka es šobrīd spēju pats savu enerģiju savā sistēmā sakārtot tieši tā, kā man vajag. Man vajag tagad iet gulēt. Aizmet un es augstu skaistu sapņus redzēt, ka tieši tā es šobrīd daru. Lai gala rezultātā es sajūtu, ka galvas nav vairāk, galvas nav pāris. Jā. Viss ir pēdā. Un šī mirklī
ļauj tos visums ir manī. Viss ir viens esams. Viss ir visā. Nav robežu. Un ļauj tev izbaudīt to, ka visa visuma burvīgā brīnišķīgā piešķā harmonija katrā no jums. Un es ļauju sev to baudīt. Šo burvīgu, šo harmoniju. Es visu šo skaistumu rada. Es visu ir mani. Labi, mīļa. O, man rāda pūkstēm 22, 22. Ļoti skaidrs, ļoti brīnišķīgi, ļoti burvīgi. Liels paldies jums par kopā būšanu. Es ceru, ka jums iedrošināja, ka jums iepatikās, ka jums gribēsies tagad padarboties vēl, ko jūs atceraties droši darbina. Atkārtojums nevajag būt pieejams un došu priekšu. Darbojieties, sarunāties ar enerģiju, uzticēties. Jums noteikti izdosies, lai veicās, lai izdodās, laimīgi. Tā!